Re, viss ēters ir te! Lai uzzinātu opozīcijas nostāju gaidāmajos balsojumos un to, kā tiek vērtēts valdības sagatavotais mājsaimniecību atbalsta plāns, mēs esam sazinājušies ar deputātu Viktoru Valainu no ZZS. Labrīt! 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 Šī atbalsta pakotne valdība atbalstīta jau vakar un aizvakar, otrdienā, un pašlaik no jau pārsniedzot 440 miljonus apjomīga summa. Tā ir rezervēta visiem apkurs veidiem, kā arī stāstījām, kompensējot izmaksu pieaugumu. No jūs puses skats, iebildumi, atzinīgi vārdi varbūt arī? Pirmkārtām šī pakotne šobrīd, kas ir sagatavota, viņa nav pietiekama. Tieši apjoma ziņā, jo atbalsts, ko iedzīvotāji saņems, tik un tā radīs situāciju, ka šie maksājumi, piemēram, pa malku vai pa briketēm, veidos divas un pat vairāk reizes vairāk, nekā tas ir bijis iepriekšējā apkuras, gatavojoties iepriekšējā apkuras sezonē. Ja mēs skatāmies pēc datiem, tad 80% Latvijas iedzīvotāji būs grūtības samaksāt šos rēķinus, ko arī pat valdība ir atzinusi. 63% Latvijas iedzīvotāji nav saņēmuši nekādu algas pielikumu šajā gadā. Un šiem 63% Latvijas iedzīvotāji divkārši maksājums tik un tā ar visu šo atbalstu paketi, divkārši maksājums par malku briketēm vai gāzes lietotājiem būs ārkārtīgi liels sloks. Un šajā gadījumā valdības uzlikties sliekšņi, kas tiek piedāvāti šobrīd šajā likumprojektā, ir pārāk augsti, un tas radīs situāciju, ka virknei šo potenciālu atbalstu saņēmē šis atbalsts būs pirmkārtām būs jāiet viss šis birokrātiskais ceļš, lai vispār viņu saņemtu, jāiet uz pašvaldību, jāraksta iesniegumu, tad pašvaldība vērtēs, un arī no šī likumprojekta ir tik samudžināta šī birokrātija, ka tur vēl būs nepieciešams vesela virkne skaidrojošā darba, kā vispār to izdarīt. Dienas beigās šis atbalsts var būt ārkārtīgi niecīgs pret tām izmaksu pieaugumu, kas tik un tā saglabājās. Nu, piemēram, ja šai malkai ir 40 eiro par šo baram klubu, tas, ja skatās, gatavojoties uz 21. Gadu ziemu, tas bija 20 eiro, tie bija varbūt nedaudz vairāk, ja ziemā tas nedaudz uzkāpa, jo bet šajā brīdī tās cenas ir daudz augstākas un tik un tā šis maksājums veidosies cilvēkiem dubultā. Attiecībā šiem gāzes izlīdzinātiem maksājumiem mājsaimniecībās, kas patērē šo gāzi, šī nākšana pretī par pusi mūsu ieskatā ir nepietiekami, jo šie noliktie limiti, kas šobrīd ir nolikt no valdības puses, ir pārāk augsti, un iedzīvotājiem tas tā būs palīdzība, bet absolūti nepietiekamā apjomā, kāda tā pēc būtības būtu nepieciešama. Valaņkums? Tāda ir mūsu pozīcija, un mēs arī sniegsim priekšlikumus, lai šo situāciju piedāvātu saimā labot. Jā, runājot par situācijas labošanu, vai ZZS ir veicis savus aprēķinus, cik tad īsti naudas vajadzētu, lai tiešām tad atbalsts būtu jūtams un tik plašs, kā jūs arī sakat? No šobrīd valdības kļūda ir tā, ka valdība nav izdarījusi neko, lai ierobežotu cenu pieaugumu kā tādu ar nodokļu ierobežojumu iespējām. Respektīvi, nav samazinājusi nevienu nodokli, un viss šis atbalsts paketi, ko mēs šobrīd redzam mums uz galda, ir paši iedzīvotāji samaksāt. Tā tie ir papildus nodokļi, kas ir nākuši budžetā, akcīze, PVM un citi, kas ir inflācijas rezultātā, vienkārši ienākuši iekšā papildus budžetā. Ja to teiksim pēc loģikas, ja nodokļi tiek mazināti, ko mums arī ekonomisti vairāk norādījuši, teiksim, arī skeptiski esot, izsakoties par iespēju pašlaik aiztikt nodokļus, tad mēs saprotam, ka fiskāli tas ietekmē arī šī paša budžeta iespējas šiem pašiem iedzīvotājiem pēc tam palīdzēt. Tas ir viens aspekts. Otrs, ko kolēģi nu pat arī vaicāja, kas tad ir jūsu aprēķins? Cik tad ir vajadzīgs naudas, lai šis atbalsts iznāk pietiekams? Es domāju, ka tam būtu jābūt mērķtiecīgākam, un šis atbalsts būtu vēl pa pusi, vismaz pa pusi jāpalielina šobrīd pie 420 miljonu, ja tie būtu 600 miljonu un tikt īstenot mērķtiecīgāk, tad mēs varētu panākt daudz labāku rezultātu nekā šobrīd piedāvātais. Šobrīd piedāvātais atbalsts mehānisms nav mērķtiecīgs, un līdz ar to arī iedzīvotāji šo rezultātu līdz galam nesajūtīs savās kabatās. Tas tik un tā būs liels gan administratīvs sloks, gan arī maksājuma ziņā tas būs tik un tā saglabāsies šie maksājumi ļoti augsti. Tātad ja ZZS skatījumā... pie nodokļu,
ZZS skatījumā 600 miljoni ir tā summa, kas būtu nepieciešama atbalstam. Vismaz, un mēs kā redzam, un ne tikai, tas būtu nepieciešams arī nodokļu mazinājumi, jo kā mēs redzam arī tikko kā vakardien Vācijā ir lēmts par to, kad notiksies nodokļu atvieglojumu palielināšana, nodokļu likmu samazināšana, mēs redzam šo te Polijas piemēru, kas lieliski parāda mūsu reģionā, kādā veidā var mazināt inflācijas pieaugumu. Mēs neesam, mūsu valdība nav darījusi neko, lai mazinātu inflācijas pieaugumu, un tas rada šo situāciju, ka šīs cenas ir ārkārtīgi augstas. Ja mēs skatāmies arī uz citiem instrumentiem, ko varēja izmantot, piemēram, nopietni apsvērt šķeldas eksporta ierobežojumus, arī tas pēc būtības tādas nopietnas diskusijas par šo jautājumu nav bijušas, visu laiku tiek apmierināts tikai ar to, kad valdība ir gatava maksāt. Vai valdība ir tik daudz naudas, lai vienkārši šādā veidā maksāt, nu manā ieskatā būtu jādomā arī par to, kā ierobežo šo cenu pieaugumu kā tādu. Nu, tas noteikti arī kopumā plašs jautājums par to, cik valdība vispār arī šādās atbalsta pakotnēs var maksāt, cik tālu arī turpinot palielināt parādu, kur apkalpošana arī, diemžēl, sadārdzinās. Bet ja mēs par citu kādu jautājumu, par ko Saeima šodien arī varētu lemt, mēs gribētu jums veicāt par Krievijas atzīšanu par terorismu atbalstošu valsti. Šāds priekšlikums ir bijis Saeimas ārlietu komisijā, tur tas bez balsojuma pat ir akceptēts un aizgājis tālāk. ZZS nostāja par šo? Mēs viennozīmīgi atbalstīsim šo nostāju, un kā līdz šim mēs šajos jautājumos, domāju, ir ļoti svarīgi, lai būtu arī ļoti plašs ne tikai koalīcijas, bet arī opozīcijas atbalsts, un rādīt ļoti stingru un vienotu valsts kopējo nostāju parlamentā. Es ļoti ceru, ka šis atbalsts šim lēmumam būs maksimāli plašs no visas parlamenta frakciju puses. ZZS viennozīmīgi atbalstīs. Nu, ko visticamāk gara un karsta darba diena Saeimas deputātiem priekšā, lai daudz konstruktīvu lēmumu. Paldies par sarunu šorīt. Paldies, ka izklāstījāt savu pozīciju. Viktors Vēlainis no Zaļo un Zemnieku savienības runājot par šo Saeimas balsojumu kārtībā sagatavoto valdības sagatavotu atbalstu.